Re, viss ēters ir te! Un ar valsts policijas fiksētiem administratīvajiem pārkāpumiem 9. maijā aizvadīts arī lielākajās Latgales pilsētās, kurās ir liels krievvalodīgo iedzīvotāju īpatsvars. Pie padomju varas atstātajiem pieminekļiem visas dienas garumā devās tie, kuru uzskatus par šo dienu Krievijas karš Ukrainā nav mainījis. Vairāk stāsta Latvijas televīzijas žurnāliste Dinija Jemeļānova. Rēzeknē ir vairākas vietas, kur vietējie šodien atstāja ziedus, taču centrālā un apmeklētākā viennozīmīgi ir piemineklis, ko tautā šeit ierasts dēvēt par Aļošu. Dienas pirmajā pusē šo pieminekli vēlējās apmeklēt arī kāds vīrietis ar Georga lentīti, ko pēc valsts policijas pārstāvja aizrādījuma viņš tomēr ielika kabatā. Par to, ka Latvijā šodien piemina Ukrainā bojā gājušos, sastapties zin, taču vairums stāsta, ka šeit ieradušies, lai pieminētu savus radus, kas gāja bojā Otrajā pasaules karā. Nē, nav mainījušās manas domas par šiem svētkiem pēdējo notikumu dēļ. Šiem svētkiem nav nekāda sakara ar tiem. Tas ir pilnīgi cits karš. Nevajag salīdzināt Krievijas federāciju ar padomju savienību. Tikmēr Ludzā tiem, kas šodien vēlējās atstāt pie pieminekļa savas sarkanās tulpes vai neļķes, nācās iet cauri parkam, pie kura kokiem piestiprināti zili dzelteni puķu dekori. Mēs šeit neko nedarījām, tikai ziediņus nolikām, neko aizliegtu nedarījām. Tuvāk robežai, gan Ludzā, gan arī Krāslavā, lielu cilvēku plūsmu ap padomju varas veidotajiem pieminekļiem nevarēja novērot. Taču lielākā uzmanība Latgalē šodien pamatoti pievērsta Daugavpilī. Dubrovina parku šodien pusdienlaikā vienlaicīgi apmeklēja pat vairāki simti cilvēku. Uzsākti 13 administratīvā pārkāpuma procesi, no kuriem viens ir Rēzeknē par šīs neatļautās simbolikas izmantošanu. 12 Daugavpils pilsētā. Arī Daugavpilī vairums pārkāpumu saistīti ar neatļautu lentīšu piesprošanu vai, piemēram, kara cepuru nēsēšanu. Tāpat fiksēs arī viens mēģinājums uzrīkot gājienu. Piecām personām šodien nācās paviesoties arī policijas iecirkņos. Kopumā vērtējot situāciju, es viņu uzskatītu par mierīgu. Bija gan plašsaziņas līdzekļos un citur internetu vidē informācija par to, ka šeit varētu gaidīt kādus sāsinājumus un kāds varbūt arī gaidīja, ka viņi būs daudz lielāki, bet nav ne sāsinājumi. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.